Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi hokeja draugi. Latvijas hokeja izlase jau sen mēs neesam dzirdējuši un redzējuši, bet tūliņ sāksies Nacionālā hokeja līga, kurā piedalīsies tāpat kā iepriekšējā sezona 5 Latvijas hokejisti. Par viņiem un par visu hokeja sezonu kopā ar mūsu vienīgo un labāko ekspertu Gunter Pass, sveiks, Gunčs. Čau, Valdi, čau, līdzutēji, mūsu ar Valdi fanāti. Prieks, godvārds, liels prieks ir būt tādā tā kā slavas zenītā. Beidzot, jā. Beidzot, mēs ar Valdi esam tādā tā kā topā. Tagad arī es biju tur ar saviem čaļiem, reku, uz ledus tikko bija ar savu to, kā mēs saucam, dramatisko ansambli. Spēlējām hoķi, teicu, nodot sveicienus, viņi man sagatavoja. Jā, iedeva inside informācijas. Iedeva inside informācijas, viņi ir tu, viņi teicu, nodot visu zin, sveicienus. Jā, jā. Visu zin. Ot, un es viņiem kategoriski aizliedzu hokeju skatīties, jo tad viņi sāk izpildīt visu to, ko highlightos redzam. Skaidrs. Tā kā man prieks, ka tu vēl aktīvs hokejists, es ne tikai... Labi, ka nepasīvs. Cik aktīvs tu esi šeit, mēs to redzam pēc mūsu skatījumiem. Nu jā, bet tas jau tev, mūsu... mēs tāpēc, ka duetās. Nu duets, bet, zini, godīgi sakot, ja viens runāt... Tad, nu, kā saka, vienam ir grūti, bet divatā ir daudz, daudz vieglāk. Jā, daudz vieglāk. Ja mēs saprotam, kas ir kas. Nu, ko? Ar ko šī nacionālā hokeja sezona varbūt būs īpaši, izejot no tā, kādas bija iepriekšējās? Nu, kā tev liekas? Nu, vai viņi tādi pati, vai būs atkal? Jūs zinām, ka hokejas, nacionālā hokeja līga ir tik... Neko, nu, tik nesaprotam, tik, ja? Ka uzvarētāji pateikt praktiski nevar. Nu, es tagad toši nu, kaut kā negribētu teikt, ka Vegas tu viņa akal sāks visas pēc kārtas apspēlēt. Labi, pa Vegas. Sāksim uzreiz pie Vegas spiest. Sāksim, mēs, bet vispār nu, tāda preambula. Jā, nu, Vegas ir čempioni. Cik viegli vai grūti ir noturēt to titulu? Nu, parasti jau saka, ka otrais gads ir... Kritums. Jā. Bet nu kā Vegas jau, ka ienāca pirmo gadu, viņi jau finālā tika, un toreiz Vašingtonai zaudēja. Nu, es to teikšu, viņi vispār, nu, kopš tā laika, kad viņi gāja uz iekšā, viņiem tas līmenis ir diezgan augsts. Un tā spēlētāji, es pat teiktu, viņiem pa lielo komandas komplektēja no gataviem špīleriem. Viņi tā dara, jā? Viņi jaunos... Jā, nu, jaunos... jā, viņi tos, kurus neaizsargā. Bet vēl tu taču lieliski saprot, tie, kas ir neaizsargātie, nu, viņš ir lielās komandas spēlētāji. Dažreiz, nu, zin kā. Tā viņi savāc to komandu. Nu jā, tā jau. Šobrīd viņi ir čempioni, jā. Sietli jau arī, ot, viņi pirmajā tūrā, viņi šonakt spēlē savā starpā Vegasa Sietlu. Nu, es būtu, zin, es vairāk... Sietli arī tagad. Sietlu jo nav... pagājuši gadu jau viņiem prognozēja labas rezultātas, bet kaut kas nojuka. Es tev teikšu, man pat liekas, viņi Vegasā spēlē, bet man liekas, ka Sietlu paņems viņus. Nes kāpēc. Labi, mēs jau aizgājam jau detaļās, bet iesim tagad 5 Latvijas hokejisti. Vilks formas savās komandās, un varbūt iesim cauri varbūt pat lielāko pārsteigumu ar Balinska iekļaušanos Floridas. Nu, Floridi, manuprāt, no visām tām 5 komandām, kur pārstāv Latvijas hokejisti, ir vistuvāk Stanley Kausam. Nu, no tiem visām 5. Ne Buffalo, ne Vancouver, ne Columbus nav tie kandidāti, kas varētu cīnīties pa kausu. Nu, tā kā Florida diezgan augsti arī kotējās. Nu, ko tu teiksi? Tu biji, man liekas, viens no tiem, kurš tā bišķi ieņirds par to, ka viņš tur ir ticis. Bet pasties, ko iedev Čehu čempionāts? Nu, kā? Nu, es pa viņu līmeni pasaules čempionāta. Nu, viņš galīgi nu, neskatījās tā, ka viņš ir... Būtu gatavs spēlēt. Jā, gatavs iekarot to NHL. Nu, Dievs dod, lai viņam... A kas viņam palīdzēja tur iekļūt tagad? Nu, labi, viņš, teiksim, izcili bija pagājušā sezona. Ja? Uz ko tad tā Florida iekrita? Nē, nu kad kā... paņemot nu, viņu? Nu, spēlēt viņš māk. Nu, viņš Rīgas Dinamo arī bija vairākums spēlētājs. Viņš vairākums spēlētājs bija, bet es to teikšu... Kas ir viņa plusi lielākie? Viņš māk, lasa labu spēli, labi slido. Nu, kurienes slidošanas tehnika? Jā. Nu, kurienes? Viņiem vispār, es atceros vēl, viņš tā kā jauns bija tajā MHL, viņa spēlē, viņiem maiņa bija, viņš ar Ziļuku pārī dragāja. Un priekšā viņiem bija tur Šešļaņikovs, Razgals un
Galoha trešais bija. Es to teikšu, viņi to junior līgu, viņi vairākumu slidināja iekšā. Viņš jau kopš jaunības dienām ir iespēlēts vairākumu spēlētājs. Nu, lasa spēli, saprot. Un tā, ka tev blakām ir, es to teikšu, kā ir, tu taču pats saproti, ja tev Floridā tur ne tie sūdīgākie špili ir apkārt ir. Tur kaut vai, reku, viņš tur ar Ekmanu Larsonu, nu, pārī dragāja, nu, es to teikšu, tur Ekmans Larsons, tas ir, nu, viens no super aizsargiem līgas, un viņi ir, kur parmācīties, un ir, kur, zini, nu... Jā, bet es teikšu tā, kad, nu, patīkam beidzot kāds aizsargs, jā, ir, nu... Dievs dod, lai viņam tur izdodas. Baigi ilgi nav vieni aizsargi, pēc Krastiņa Ozoliņa praktiski mums, nu, tāda super aizsarga noturējušies, kas NKL-ā nav. Nu, jā. Tur ir saka, tā kā mums ir prieks. Rubins bija pēdējais, bet viņš, nu, jā, bet viņš jau tur bija, tur nebija. Nu, viņš tā īsti nespēlē, bet iesākt sezonu. Un pār pa 20 minūtes pārbaudes spēlēs viņš. Nu, viņi tāpēc, ka sešos aizsargos spēlē, tur vienalga, kurš aizsargs. Tātad tu saki, ka viņi, nu, nu, kā tu redzi viņu nākotni, ja tur nāks apakaļ tie traumētie? Tad nu, viņi var aizsūtīt uz AHL, jā? Nu, tā vai tā, lielajā komandā 8-9 aizsargs vienmēr tur. Viņš būs, nu, augšā. Vienīgais, ka, ja ilgi, nu, piemēram, nu, ja, viņi, ja tie iznāks ārā, un tu, protams, ka viņi laidīs lejā uz farmklubu. Jā, arī viņi, treners... Viņi jau var apsveikt ar to, ka naudu saņems pa augšu. Tā, cik viņam pēc taviem, pēc taviem danījiem, kā Krievs saka, ir cik viņam augšā? Mazāk, jau minimālā tur mazāk pa 700, un pa 550, 575, laikam, mazāk nevar. Tu domā, viņam minimālā ir? Nu, miljons nav? Nu, kur? No kurienes mēlē? No melnās kases, saka, nu, Krievijā. Nē, nu, viņš jau, zin kā, un viņi jau iespēlēt arī no vienas puses labāk. Nu, griežtu sakarā. Tāpēc, ka viņš jau vienmēr, ja tu gribi kaut ko dārgos tur pakoriģēt, paņemt. Tāpēc, ka es domāju, ka Larson, Ekman Larson alga ir... Es domāju, reizes 20 lielāk nekā. Nu, un viņa, nu, skaidra bilde. Tā kā ļoti interesants vispār. Es teikšu tā, ka mums līdz ar to pavērās iespēja Florida Watching partijās apstīties. Un tomēr, ka tur Balinskis apstīties, kā viņam tur iet. Un komanda ļoti interesanti. Tavs favorīts Kačuks, jā. Barkovskis. Barkovskis, jā. Nē, viņiem vispār ir tāds spēlējošs. Reinhards un Benets un kas tik... Tāpat arī Vārtsargs Bobrovskis šaus ārā, nešaus kārt, jo reizi, zin kā. Jā, tā Florida ļoti interesanta komanda. Nu, tiešām sekosim līdzi. Viņi jau te aizpagājuši sezonu. Vienkārši visu šokēja, tur līgas rekordu stādīja tieši uz rezultātu. Nu, viņi ir spēlējošā. Viņi totalizatorā uz vairāku visu laiku var ņemt. Nav tā kā futbolā totalizatorā. Jā, tur uzliek un četras ielaiž jau otrā taimā. Jā. Tā. Nē, nu, joks, bet tas, kad... Man ar... Es pagājuši, kad man bija fantasy, kad pāris spēlētāji. Un tā es vienkārši gribēju pastīties. Viņi tiešām to uzbrukošo hokeju. Viņiem, nu, mēs ar tevi pirmā spēle mums bija Florida ar Buffalo. Viņi nospēlēja 9-6, 15 ielika tur uz diviem. Atceries, mēs jau smējāmies, tur viss ribas devītniekos lidināja iekšā. Nu, kur tur vārtsargam? Tur viss var bez variantiem. Vienkārši to munīciju vajag plašāk, jā. Jā, lai nemēr. Un zin kā, tagad jau pie mūsdienu hokeja, ja viņam dos, ledīs pie šprīts vairākumā. Man tas būs interesanti. Katrā gadījumā es ieteiktu skatītāju Floridai pasakot līdz, kamēr mūsu spēlētājs tur ir. Tomēr laba komanda, labs hokejs, mūs aizklāt. Nu, otrs kandidāts, kurš varētu, nu, sapcīt šogad beidzot, varētu tikt Buffalo. Sapcīt, es ļoti daudz zinu, nu, ka Buffalo ir tad nobriedus, beidzot play-offam. Un mūsu vērtība lielākā Zemgus Girgensons, jā, kārtējo reizi vilks formu un cīnīsies pa play-off. Tu tici? Ka viņi būs play-offā? Nē. Bet viņi pagājuši gadu jau baigi labi spēlē. Nē, bet viņi spēlē. Nē, viņi sākumā bija un pēc tam viņi aizgāja baigi. Viņiem ir tur tas, viņiem ir tur baigie jaunie talanti. Beidzot ir iespēlējušies, jā, un tomēr vārds liels ir, tur tas vārdsargi viņiem aizsardzība. Viņiem reku... A Pittsburgh spēlē 7-4, jā, bija rezultāts. Nē, nu... Nu, Valde, es saku, viņi tik 7 ielēs. Viņiem bija jaunais talants. Nu, tas jaunais talants, reku, Stanley Kausa Vegas, Vegas vinnē. Nu labi, bet viņiem tāpat tur, zin kā, ja tu esi beigās, tu vienmēr tikai tālāk pienāk. Repi jau arī draft pirmā kārta. Girgensons, jā, bet ko tu pa Zemgus divos vārdos? Divos vārdos es visu laiku priecājos, ka viņiem līgumu tur dod.
Nu tā, nu, viņš jau ir amerikāņš, amerikāņu sievi, viņš jau uz Latviju netaisās braukt. Jā, ka viņš ir vērtība Buffalo, ka viņš jau viņu pēlē. Zina, bet viņiem tie franchise, nu, viņš tā kā franchise spēlētājs, nu, viņš visu laiku vienā komandā ir bijis. NHL tas ir svarīgi, ka tevi ilgi, tur jau maina tā kā zeķis tas spēlētājs, tas, nu, bet cenšas, bet... Nu, bet, bet es tev teikšu, tas priekš viņu, tad ar viņu rēķinās, tad viņš ir tur mīļš. Cik gadus tu vēl domā, viņš varētu paspēlēt? Katru gadu problēmas, jā, tā? Nu, protams, ka tāpēc jau viss grib uztaisīt uzreiz, viss jau tāpēc hokejs grib garos līgumus, lai tu dzīvēs apdrošinājies. Jā, tur jau nav basketbola līguma, kur drīz pa 50, 70 miljoniem gadā būs te nabaga miljonu divus dabūt, ne? Nu jā, nu viņam ir. Kaut kas jau ir, viņam jau ir, man liekas, viņš ir tas veterāns. Pensija ar viņam ir, jā? Nodrošināts. NHL, nu, tu... zin... viņš ir ilgs gadus jau nospēlēts. Domāju, ka jā. Jā, tā kā tas, tā kā, vismaz vecumdienas nebūs jāpavēt. Tur kaut kā, tur ar to pensiju, ka tur viņi līdz kaut kādam, līdz 50 gadiem, tā liekas, nevar viņi raut nost. Nē, nē, tad, kad vēlāk, jā, jā. Tad, kad viņi kā garantīja tevi ir paliek. Mm. Nu, ko, vērosim Buffalo, lai viņi ir šogad tiks play-offā iekšā. Esam citu ļoti simpātiski komandu pagājuši, kad tieši uzbrukuma ziņā. Labi, iesim tālāk pie mūsu sāpi bērni Kolumbus. Jā, tur treneri paņēma trako, jā, tu saprati, ka, kas viņš vispār pa kādre? Nu, viņš, kas viņš pa kādre, es vēl zināju, tad viņš bija Dallasā pie Sanči. Tad Sanči... viņš, bet viņš tiek pārgāja uz Detroit pēc tam, jā. Pagaidu, viņš bija, kur viņš bija? Detroit? Pret Dallas Sanči aizskrēja goli iesit sērijā ar Anaheim. Tā kā Anaheimā viņš bija. Tad. Viņš ir šur idiots bija. Zin kā, un Sanči aizskrēja gols istu, un viņš iemēt golu. A tajā momentā, tā ka viņš lec uz laukumu, uz kurien tu tur ej, zin kā, viņam. Un Sanči aizskrēja un iesit golu. Viņš ir Detroit Cup Stanley Cup čempions. No Detroit tavu sastāvu varēja kļūt. Viņš var arī olimpiskās spēles. Divas gabalus. Viņš treners ir neslikts, es to teikšu. Bet kas viņam ar to galvu, ka viņš tos telefonos lien iekšā un... Zin, kā, kontroli. Kāpēc viņš ir kontrolēt tos spēlētājs? Kas viņš slims ir bišķi? Nu, ar laiku tas tā slimība. Bet kāpēc tas... tā? Nu, kāpēc? Nu, tad, prasam, tagad es uzskatu, ka tā ir tāda zvaigžņu slimības tā atzarojums. Atzarojums, zin, jā. Es nu, savādāk to tur nekādīgi. Nu, zin kā, tu jau sāc, kā parasti treneri krievu laikos teica, zin, nemeklē dubsī smadzenes. Ot viņš dubsī smadzenes meklē. Nu, nav viņš līdzīgs tādam Tihanovs stila trenerim? Nu, nē, Tihanovs bija tāds... Inteliģentāks? Nu, kāds, te jau viņš ir... No, nu, Kinens, kas tāds... domā, ka Kinens ir... Kinens, es tev teikšu, Kinens bija saudabīgāks. Kinens bija tāds, zini, viņš atkoda kādu veci, zini, Kinens bija vairāk tāds, kas tāds šitos te mīkstos, zini, atkoda, un vienmēr bombardēja tos mīkstos, jo, piemēram, ot uzprasīs Sandim, jā, tā, ka viņš Floridā pie viņa spēlē. Sants tikai pa viņu labākos vārdus, pa Kinenu var teikt. Zin kā, tie, tas ir tāds treneri, zin tāds tād treneri, kas, vat to, kas kaut kur, nu, tāds mīksto izpildu, zinot, viņš pēc tam tev tur visu laiku nobīs. Kinens gāja kauties vispār. Jā, nu viņš ir gāja tāds, kauties ar treneriem vispār, lec pāri, viņš pilnīgi traksē. Nu, tā ir viņš visat. Viņš tos vārdsargs mainīt minūtes jā, laikā viņš, trīs reizes. Nu, kā goli ielaiž nomaina. Jā, nu, viņš... Viss vārdsargam bija tagad, jābūt tagad līdz golam spēlē. Tagad tāda treneri nav. Nu, nav, nu, šitas pēdējais bija. Bet mēs Līkinam vajadzēja tādu treneri? Vai tomēr vai tagad, ka notika tā māja? Es to pateikšu tā, pie tāda treneri, ja viņš labi nospēlētu, labi sākt sezonu, viņš pie viņa būtu... Karals, jā? Jā. A, ko nozīmē būt karals? Nu, viņš tev uzticētos. Viņš zin, tu bišķi kaut kur pavilkt, jā? Tev būtu vienmēr tā kā vēl rezervu kļūdīties, zin, vienreiz. Ja tu, zin, uzreiz aiziet uz velkonu, tad tev arī... Nu, redz, ļoti daudz pārmet Elvim par to, ka viņš baigi nervos uztur, ka viņam iemet golu. Tagad viņš pilnīgi psiho. Nu, tas kas ir... Tas ir viss tas... Rezultāts visa, nu, visam tam, jā. Visam tam, kas tur notika, jā, kopā. Viņš, man liekas, vēl nevar izmest to no galvas. Nu, es domāju, viņam vēl pat galvā sēž tas, ka gribēja kā labāk tajā pasaules čempionātā, un tur ar traumu tur izgāja ārā un vēl mūsu līdzu, nu, tā kā vienmēr izbrauc mišķi cauri. Pārbrauc pāri viņam, nu, protams, jā. Bet nē, es domāju, tagad pagājušā sezona, bet, nu, viss norakstīja uz to nelaimes gadījumu, nu, ka viņš pārdzīvē. Nu, šitā sezona var gadīties, kad viņam jānostāv, beidzot.
A, tā komanda, nu labi, komanda, tur pagājušajā gadā bija miskasta pilnīgākā. Nu, pēc spēles, a tagad? Zin kā, valdi mēs tikai minēt varam, oši viņi to viņa sezonu sāks, zin kā, viss sāks češīt. Bet viņiem tur uzbrukuma potenciāls ir. Da, tur vienalga, kurā komandā ir potenciāls, tur paņem spēlētāji, tu taču nevar pateikt, ka viņš ir lohs, zin kā, uz spēlētāji. Tas Kolumbus te Eiropā viss paņemt. Cita lieta, kā tu sāc sezonu, ka Hell tur vispār blakām. Tagad... Rotenbergs teica, ka mēs tāds pats līmenis. No viņa reku, kāds līmenis? No viņam skā reku vakardien, ko viņa luņa apspēlē, viņa no, izgāja, no, iegāja play-off zonā. Ja? Iegāja play-off zonā. No. Viņi bija divi, trešie no aizmuguras. Nē, nē, bet kāpēc Krievs saka, ka viņam ir tāds pats čempionāts tā kā NHL-ā? Nu viņi, kas nē, tā, nu, tā ir tāda slima cilvēka nu, uztvere? Nē, nu, līga tā kā veidojās pašā sākumā. Viņi veidojās uz to, ka tāpēc jau tur tā nauda uzreiz gāzās iekšā, baigi lielā, zin tā, jo NHL bija liela nauda, un davai ar to naudu, nu... Ko varēs tu tur līmeni uztvere? Nu, bija, nu, tur krievu spēlētāji paši pa sevi, tā kā vēl griezt nebija Krievijā, nu, viņi, mierīgi varēja to pašu naudu pelnīt, saprot. Arī, jā, tas arī tā kā sanāca, nu, nu iedomājies, tur tā, kad jaunieši tie Kuznicovs, Tarasenko bija stipendijas maksāja. Nu, no KHL, tā kā Medveģevs vēl bija prezidents. Jā. 3 miljonu dolāru maksāja stipendiju. Tikai tāpēc, ka tu nebrauc uz turienu. 3 miljonu dolāru! Tu iedomājies, nu 3 miljonu dolāru, nu tas ir, uz to momentu tur bija kurs 30, 40 zaļos bija, nu 100 miljonu, 100 miljonu tas ir tagad šī pačova līgums, bet tad jau 100 miljonu bija tā kā, puh, iedot zin sezonu. Jā, ot, mēs runājam par Kolumbus, kā tu redzi, nu kā tu jūti varbūt LV to nākotni, kā tu redzi pats no savu skatu punktu? Nu es ceru, es gribu, lai viņam izdodās viss. No savu skatu punktu, nu... Viņš ir līmeņu vārdsargs. Nu, viņš ir labs vārdsargs. Tad tu domā, galvenā ir psiholoģija. Psiholoģija tikai. Tikai. Un kā tu, došiņi, ja viņš pats strādā, došiņi ir psihologi, bet ir lietas, ko galvas nu, izmest nevar. Saprot, nu kāds psihologs tev var ielīst tavā galvā? Nu es neticu, es viņu stāvēju tā paferis. Tev ir vajadzīgs psihologs kādā? Tev bija šitie te divi, ja? Nu, bet valdi, nu kādu psihologu? Labi, nu, tev, tu reko, bila stieno, tev arī vajadzēja psihologu baigot. Nu, cik tu ņemsi tur? 0,7 psihologs. Nu, agrāk nebija 0,7, 0,5 bija, pareizi? Nu, visādi. Tavos laikos, nē, nu ko, nu 0,5, bija... 0,5, 0,7 nebija. Nu, Osīts nebija. Jā, nu, otrēt. Amerikā nu, Osīts bija tikai. Jā, tikai tur. Un tev 0,5 tu paņēmi, un pēc tam tu reko, bila stieno varēja, zin. A jau esi var ar alkoholus jūs, ja? Nē, nu, es domāju, ka nav. No, bet, nu, bet baigi grūti jau no tādas psihiskas traumas tikt ārā. Nu, tas ir varbūt tev tuviniekiem kaut kas notikt. Nu, viņam vispār tas bija. Nu, es pat nezinu, kā, ot, vienalga, kā tu tādā brīdī vispār. Tu ātri izmesti to visu no galvas, ja tev izglābt dzīvību un tev ir jāspēlē. Un no, visu, tas jā, ir... Un numuru nomainīja un visu ko. Nu, tas ir diezgan tāds, zin, tas tikai laika iziet no galvas ārā, zin. Jā, nu tikai laiks, man liekas, ir labs daktis. Nu cerēsim, ka šis laiks palīdzēs Elvim, mēs ar viņu gaidām un ka spēlē un gribam, lai viņš arī apakaļ, lai sekot. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Nu, lēnām mēs pārbrīdam uz Vancouveras pusi, ja tur mūsu galvenais varons Teodors ir iemetis jau vienu golu. Es redzēju. Jā, un treneris Dikts slavēja par to, ka viņš bija pelnījis to golu. Kā tu redzi viņu lomu komandā šobrīd? Kādu viņam ir tur? Kur maiņu? Otrā, trešā, ceturtā? Nu, viņš spēlē tajā vispār sāk ceturtajā trīniekā. Ceturtajā trīniekā trāk, bet tur jau, nu, tur pirmā maiņa ir centrs, ir Zviedrs Petersons ar Kuzmienko kopā. Jā, nu tie tur, kas... Tie tur tie, kas pagājušo gadu vācis šos te, nu es domāju, es būtu otro trešo maiņu, nu otrais, trešais centrs viņš. Nu labi, teiksim... Nu savā līmenī, nu viņš... Viņš būs arī mazākumā? Nu, viņš būs bez šaubām mazākumā.
Es pat nešaubos, nu, ka viņam... Bet viņam, mēs jau viņu arī runājam pašam, viņš jau tā grib paspēlēt te uzbrukumā. Apnicis viņam tur ripām līst. Jā, tāpēc, ka saprot, viņš pēc tehnikas, jā, un pēc spēles lasīšanas, viņš tikpat, nu, viņš labs špīlers. Bet vienkārši ir tādas lietas, zin kā, viņi tagad ies sezonā iekšā tā vai tā ar tām vērtībām, kas pagājušo gadu kaut kādu rezultātu vismaz deva. Nē, kāpēc es domāju, nu aiziet uz jaunu komandu, nu atrast tur, zin kā, Pitsburgā viņi jau viss zināja, kā ir vispār attākt uz jaunu komandu. Bet es tev teikšu, nu viņš ir iegojis no tā, nu es viņš tev teikšu, iegojis, nāpsies ja? No tev Pitsburgu, nu tu akal. Nu labi, Pitsburgu, mēs to mēs runāsim vēl, atstāsim Pitsburgu salda mēdienu. Nē, nu labi, mēs to tā kā atstājam, un viņam, viņš aizgāja no turienes, nu dzīve, dievi viņš nostāvēja blakām, viņš aizgāja uz Vegas. Mēs zinājām, ka speciāli viņu tur aizsūtīja, lai viņš to Stanley Kausu atved, lai mēs ar tevi nofotografētos un studijā pabūtu. Tas jau bija speciāli. Mēs to zinājām ar tevi, pareizi. Tad, kas ir viņa, kas būs viņa tad laba sezona? Laba sezona, es tev teikšu, viņš, lai viņš uzreiz atgūstās, zinot, es tev pateikšu, būtu forši. Goli? Jā, ja viņš sāk punktus vārdu. Lai vispār tā komanda elpotu, zinu. Bet nu tajā komanda... Nu, man, es tev teikšu, kā ir... Es to teikšu, kā ir, nu... Nu, viņi te 45 koeficents tiek dots, ka viņi vispār... Es vispār Vancouver uztveru kā spēlējošu komandu, tikai kopš tā laika, ka tur burē bija. Nu, burē, tad jau viņi bija finālā. Jā, man tas bija baigais fināls. Man viņi, pēc tam, man viņi ir tā kā brāļi Sedīni bija, zini, visu to spēli veidoja tie divi brāļi Sedīni. Ja viņiem iet, viņi kaut ko var apspēlēt, ja neiet... Es viņus vispār, nu... A kas ir vispār Vancouver? Tu saki, tur ir kaut kādi frīki pie kad viņi, nu, nekad var, nekad, nu... Saprot, Kanādas komandas, viņas pašas pa sevi, nu, viņas... Ir frīki, jā. Viņi nevar viņiem nekad... tā, tas hokejs patīk, viņiem pārāk tas viss ir, saprot, viņiem process patīk, jā. Nu, tu, saprot, tur ir tā, ka tu pat, tu nevar pat uz ielu iziet, saprot, tev jau, tu jau esi... Un nedod Dievs, tu kaut kur apdirsīsies, viss tev iznesīs ārā, zini. Tik traki, jā. Nu, Toronto mēs redzam, kas notiek. Nu, tas tikai vaiprāts. Viņi gaida to titulu. Jā, un visu laiku gaida. No, jā. To Monreālā vēl trakā. Nu, labi, Monreālā tomēr... Tā ir vispār reliģija. Tā ir reliģija. Nu, labi, Toronto visvairāk nauda ir, jā. Nu, kā viņiem visvairāk tur nauda? Kāpēc viņiem tik visbagātākā komanda? Nu, jā, skaitās, no jā. Rangeriem kopā. Nu, jā, no Rangers un New York dēļ, tāpēc. Jā, nu ko, nu ir otrs spēlētājs, kurš te braukā uz AHL un nu, MVP labā. Labākais čempionāta spēlētājs, viņš kas pa lieta? Kā, viņi necien MVP, pasaules kaut? Viņam pasaules čempionāts viens vieta. Nu, bet tiešām, nu... Nu, tas tev vēl vienreiz pierādot. Mēs varam runāt ar valdu, varam nerunāt. Var, bet reku jums rezultāts ir. Nu, tur var būt labākais MVP. Nu, tad ņirgāšanās. Nu, protams. Tad viņi, viņi vēl netic viņiem. Tur, nu, labi, tur ir Demko numur viens vārdsargs, ja? Nu, es tev teikšu tā. Man vispār nesaprotam šitais pēdējais gājiens no Vancouver's. No tas tā kā tāda, zin, no es tādi, saku, vecīt, no... kur... A, varbūt viņam ir zvaigžņa slimības, sāks, es neesmu, to nezinu. Pēc MVP. Nu, pagalvoties, nu, bija Džeks vienkārši nekas. Vienkārši spēlēja. Normāli hokeja, vārtos stāvēja, tur atbrauc, kļuva pa zvaigzni. Nu, viņš kļuva pa zvaigzni Latvijā. No, jā, nu, jā, pa nacionālo varu. Paklausies, es pēc 81. Gada ar man bija deguns augšā. No, man teica, ka pusgada es tur tāds bija, zin kā, nē, nu, labi, bija grūta manim. Nē, nu, manim, no, kas tad viņš ar BMVP? Es BMVP jautājums. Nu, labi, kādā no, čempionātā? Pagaidi, davai nesalīdzināsim mani. No, davai, es runāju par psiholoģisko pusi. Jā, jā. Ka cilvēkam sāk, nu varbūt tur viņiem... Varbūt to slimību vajag izdzīvot. Un varbūt viņi tagad arī to dar speciāli. Va, tas ir tas viens no iemesliem. Viņam vieta ierāda vienkārši, zin kā. Va, un tu davai vecīt... Jā, vecīt, reku, tu esi, kas tu esi, zin kā. Davai, mēs tev ras nosēdīm tev. Nu, Latvijā viņš tā ir nacionālais varons, viņa aiztikt nevar. Nu, neviens jau viņa netaisās aiztikt. Nē, nu zin kā, pie mums... Mēs ar tevi tikai divi tā... mēs visus varam aiztikt, jo mēs esam neatkarīgi, mēs strādājam, mēs strādājam paši uz sevi. Mēs priekš jums skatīt, jā, jums patīk, mēs, jums... ja jums patīk, mēs runājam, nepatīk, arī runājam. Mums vienalga runājam, vienalga. Jā, nu, ko tu redzi viņu sezonā? Būs nu, es viņu redzu. Otrā, ja, kā otrais vārds. Es domāju... A Demko ir labāks pa viņu?
Nu, kā tev teikt labāks? Nu, ja komanda spēlēs, ja ies, zin kā, ja neies, viņam jau labāk priekš Bļuger labāk ir, lai iet uzreiz, Dabies, lai sāk spēlēt. Priekš Arturu vajag, lai šitie sāk laist iekšā pirmie numuri. Pirmie otrie numuri, lai sāk gāsties ārā. Nu, un tad viņam būs izredzis. Jā, jā savādāk, nu, protams, vajag, lai dempa žēl, ka traumu mums, dabu. Žēl, ka Vancouver ir tālu prom tur. Jā, un mums tās spēles, jā, agrās spēles nesanāks mums. Būtu tūt interesanti apstīties, ja būtu Šilovs. Bļuger spēlēt. Vismaz to spēles ritmu apstīdēt. Nu, es domāju, ka viņi tā vai tā kaut kur moši rādīs, ka viņi atbrauks uz New York, ja Boston viņi tā vai varbūt. Tā. Nu, mēs te skatījāmies varbūt otrā gada pusē, bet nu, būs mums spēles jau tuvākā laikā. Skatīsimies, jo spēles skatīties tas ir viens, ja? Viens te runā, tā otrs, jā, ka tā spēle notiek. Budrinieku stāv. Jā, jā. Nu, vot tā. Tad ir pieci spēlētāji mums. Nav tāds super. Zvaigznes, piemēram, kā Kristaps Porziņš, kurš tur var izcīnīt kausa, nu, viens no favorītiem, bet hokejā nav vairs tādu, mums Balcers apsties ārdās tagad Šveicē. Es Šveicē. To pateikšu, Balcers ir baigi augstā līmenī, var redzēt, ka Čals kaifo no hokeja. Jā, bet tad NHL viņam ir pat traku un... un tā Šveica viņam ir tieši viņa līmenī? Vai viņš tomēr ir NHL spēlētājs? Viņš ir. Tagad pēc tā, ko viņš rāda Šveicē. Viņi var paņemt, pierāda, viņi var paņemt sezonas laikā? Nu, nē. Pēc sezonas. Laikā, viņš noslēdz garāku līgumu vai vienu gadu? Es nezinu godvārdu. Bet šitiem ir trak, piemēram, Ābolam labu sezonu arī ietur jaunā komandā. Viņš katru reizi iemet vārds, teiksim, nu, tad, prasties, Balceram iet. Cik viņiem ir abiem tas sapnis NHL-ā tikt? Nu, Balceram tas ir tuvāk. Tuvāk, ja? Jā. Bet Rodrigo arā katru gadu spēlē ja labāk. Ja ceri kābuls, ka Rodrigo pie Balinska brauks. Nē. Nu, viņa, kā? Nu, viņš jau arī, viņš arī jau bija Floridā. Nē, kāpēc es to saku? Tāpēc, ka nu, mums interesē tie spēlētāji, kas ir tuvāk jau tam NHL-am. Kas vēl ir tuvāk? Es tomēr domāju, ka Rodžeram Zviedrijas līgā, nu, viņš diezgan labi aptver, viņš tur ir nu, labi, Karāls viņš tur ir. Jā, viņš izvēlējies pat, jā. Pareizo izvēli, trīs gadu līgumu Zviedrijā parakstīs, zin kā. Ģimene, nu, nodrošinās jā, līgums, nu, un tad nav jāčikarēs mazēt. Nav jādomā, zin, tur brauc. Par Latvijas hokejistiem mums būs vēl atsevišķi kādā watching partijā, mēs tad Guņš varēs atkal izvērsties. Pateikt, novembrī, ja nemaldos, ir kaut kāds tur atkal Rīgā, te būs kaut kāds mačs, jā, ar divas izlases spēles. Francija vai ko būs kaut kāds divas spēles? Vai futbolā? Kaut nē, hokejā. Nu, tā kā turnīra Norvēģijā tā kā atcēla, jā. Tagad būs, tā kā tur arī mēs varēsim... Nē, nu, Norvēģija atcēla, tāpēc, ka Norvēģiem federācija nav. Nā, viņam, iedomājies, Norvēģijai nav naudas. Ko, lai bagātā Latvija, nu, kur aiziet Kalvītis un prasa visur naudas sieviešu čempionātam, visur prasa, un mēs tik dodam, visi dodam. A Norvēģi nevar... Norvēģijā nav naudas. Izlasē nedodam. Nē, pateicu tikai, ka ir izlasē junior. Uz jauno gadu. Bet tiem lielai nav. Kas ir lielais? Mums lielā izlasē pie brīvības pieminekļi viss sagaidā. Jā. A Norvēģijā nav naudas. Norvēģijā viņa... nav brīvības pieminekļi. Jā. Jā, nav Norvēģija hokeja galīgi. Nu, ko, ejam vispār cauri. Vispirms iesim Austrum konferencē, iziesim favorītus, apskatīsimies, ko saka mums William Hill. Bookmaker, kādas prognozes ir, un ļoti interesanti. Es arī palasīju kaut kāds 20 eksperts, kuri deva savas prognozes. Baigi interesanti, Karolīna, numuru viens. Es, varbūt sāksim mēs ar augšgalu Karolīnu. Ja? Nu, viņa katru gadu tur ir augšā. Aizsardzība labākā, vārdsarga labākie. Komanda spēlē ļoti labi. Kā nevar, viņiem, tā nevar. Viņiem šitais te Krievs pagājušo gadu, kad Čitkovs labi tur spēlē. Trešais vārdsargs. Viņš ir jau... Nu kā, tur ir Ante un Andersons. Jā. Jā. Bet viņš tur ir... Nē, Karolīna laba komanda. Man visvairāk patīk, ka uz Toronto visu laiku viņi cer, ka viņi visu laiku kaut ko viņi... Jā, bet Karolīna arī. Kas tai Karolīna? Kas ir tai komandai tāds? Kāpēc viņi tik spēcīgi katru gadu kandidāti? Viņiem, kas tu ir? Labs menedžments, labs treners? Nu, viņiem, principā, tas ir tas pats, kas ar visām komandām atceries. Viņi taču agrāk vispār nekādi. Es tāpēc saku. Bet tas bija, zin, va, tie pirmie numuri sanāk no augstākie. Un tad viņi 10 gadus dragā, ja? Jā, nu viņiem diezgan labi. Viņiem labs sastāvs. Viņiem Somi, Forši. Nu, visiem, apsies, visi tās spēlējošās komandas tur, ko Eiropieši labi ir, kur dod rezultātu. Florida jau arī ir.
Tur pus komanda Eiropieši tagad. Florida mēs te neredzam sestā komanda, bet paskaties, cik, nu, un kas ir pats interesantākais? New Jersey Devils. Es atceros, ka jau tu pagājuši gadu jau ieminējies, kad jā, tā jā, baigā banda ir. Bet viņiem, kaut kas viņiem tur nojuka, manuprāt, viņiem ir divi vācēri, Kvaničeks un Šmits, ja, kas, nu, varbūt nav tā viņiem pirmā komanda kola. Ir, es tev pateikšu, man tā liekas, viņi pat Šarangovičs samainīja prom. Viņš ir prom. Man tā liekas, uz citurienu viņi samainīja. Nē, nē, bet varbūt te arī tas rezultāts, ka viss tās zvaigznes, beidzot tās pirmā raunda zvaigznes, ir saucījušies iespēlējušies. Tā komanda ir jauna, ļoti veterāni jauna. Vispār nav. Nu, veterāni kā tādi tu vispār. Tu saka, arī šaut, Devils jau ir tāda... Tā ir tāda, viņi asit... laika čempioni. Es tev teikšu, viņi, nu... Tajā laikā, tur Vācarki. Tieši bija, tur bija Brodors vārtos. Tu vispār nevarēji tam iesist, ne? No. Sanči iemet, es biju tajā spēlē, nu, kad viņš jau goli iemet. Nu, tā kā nu izkrit. Ņuģers ir atpakaļ? Tajā... Nu, jā, viņi ir bez šaubām, tas ir favorīts. Un tagad ilgiem gadiem, ja tu saki, ka tu... Nu, ja viņi, tu... Viņi ir favorīti. Katrā ziņā viņi ir daudz lielāks favorīts nekā New York Rangers. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Nu, ot, ņemam viņu kaimiņus Rangers. Es skatos, tur atkal, nu, viņi pagājuši, kad uz pilnu banku gāja, viss līderis paņēma, nenostrādāja tas galīgi. Nē, nē, nebija pareizi. Tas jau nestrādāja. Keins, Tarasenko, ko viņi savāc, bet... Bet Panārins ar saviem čaļiem tur grabinās mierīgi. Panārins teica, ot, mēs sēdējām. Viņš otrs, tā, jā, es redzēju. Jā. Mēs tā kā sēdējām, pļāpājām ar viņu. Viņš saka, tu zini, guņi, es jau naudu esmu nopelnījis. Zini, viņš saka, es pat esmu gatavs palikt tur Rangeros. Uz visu jo mūsu... viņš grib ar viņiem... Vinēt kaut ko? Viņš grib, viņš saka, es gribu Stanley Cup vinēt. Viņš saka, jā, es pat pa miljonu parakstīt gadā. Nu, tas ir beigās, kad jau. Jā, jā, jā. Tā, ka bet beigsies. Aitiem bagātajiem, nu, kas ir nopelnījuši daudz, viņiem jau vajag to prestižu. Nu, jā, nu, to kaus. Man tas kauss vairāk interesē. Bet es to teicu, jums saku, bet tev jau tā tikai miljonus oficiāli tu pelni. Viņiem jau viss, vai Večkinam jau arī līgums ir miljonus. Viņiem jau parakstīšanas bonusos, taču viss noslēpuši. Viņam miljonus, viņam algi ir, viņam parakstīšanas bonusos iet. Tev ir 13 miljoni, viņam tur man tā liekas miljoni, varbūt bišķi vairāk. Bišķi vairāk, tas ir nevairāk kā 2 miljoni. Kas saņem to parakstīšanas? Nē, parakstīšanas bonus, tu būtu parakst līgumu. Jā, jā. Tev gadā uzreiz rast, tev aiziet. Tu ar vienu, tas ir, zini, kā viņi taisa priekš, kā lockout gados bija. Tas pēc tā sākās, tā kā lockout sākās. Kad tev tas gads pa burbulu gāja, ja tu esi parakstīšanas bonus, tev līgums, nu, līgums, jā, ir, līgums tev dalās 82 daļās. Saprot, 82 spēlēs, tu jau pa play-off ar neko nedam. Un viss. Un viņi visi uzreiz ras, pat pisnoj bonus, uzreiz ras, un tev sanāk, tu no, uz cik sezonām, tur uz 7 viņš parakst, nu, viņš tur 10 miljonu tā parakst un pārējais aizvēl. Manuprāt, pagājuši gadu bišķiņ šis Ķorkins, nu, nu, nebija savā super. Da, labi, viņš nospēlē. Nē, viņš ir vispār labs vārdsargs, bet, nu, man liekas, ka, nu, viņam jāglābi tur tas viss. Bet viņam ir laba komanda, tur tas Fox ir aizsardzībā un Kreideri un, kas, un tā jaunie Kako un tur jau Kako ir labs reņģē. Kako ir, zin kā, es to Kako tur redzu tā kā Bļūgers, zin, jā, Pittsburgā, bet viņš netiek pie šprīts. Viņš būtu kaut kādā Monreālā, viņš būtu līderis. Jā, bez šobām. Zin kā, jauns Šķels, kurš viņš atbrauc tur pasaules čempi. Viņš bija pirmais. Nu, atceries, viņš 18 gados uz pasaules čempi atbrauc. Nu, viņš tur uzreiz visu viņu. A tur atbrauc, un tu tur arī tur netiec pie sprīts klāt, zin kā. Nu, ko, Rangeriem tu redz? Iespējas, nekādas, ja? Nu, ko, Toronto Maple Leafs, vecais gribošā, stāsts. Gribošā, vecā, vecais mūs stāsts. Gribošā, bet, šī, bet tagad es skatījos arī tam prognozēm, nu, ka Karolīna un Toronto dominē praktiski divas komandas. Nu, es tev pateikšu, nu... Boston nevairāk? Liekot uz Toronto, nu, es viņu vispār nelieku uz uzvarām. Un tad, kad lieku... Ot, piemēram, vienmēr uz zaudēm. Bet viņi regulāro labi spēlē. Uz nešķirtiem var likt. Jā, bet viņi regulāro labi spēlē. Viņi daudz labi. Jā, viņi normāli spēlē regulāro. Viņiem pirmā mājiņa ļoti labi. Ļoti labi tur, teiksim. Matjos Tavares, kas iet, un tur Nylanders, un kas tur ir?
vēl, nu, teiksim, viņiem nu, tā uzbrukošā daļa baigi spēcīga. Šitā arī ir, reku, Tampa. Ja mēs... nu, pagā, par Tampa mēs vēl parunāsim, bet, tā, bet Bostonā ir prom viņiem ilgadējais līderis, tā, bet tā komanda, kā tev liekas, viņi pagājuši, kad bija absolūtie favorīti, un pasties, kā viņi izgāzās. Da viņi katru Lai... gadu ir, viņi baigi nemainās, tur viens spēlētāji. Ne, nu, aizgāja, vai, nu, vai aizgāja kapteins prom. Nu, viņi tā vai tā, viņi visu laiku ir vienā līmenī. Nu, ir pasteriņāks. Zibanēčs. Nē, Zibanēčs ir šitā rendžeris joko. Es saku, nu, pasteriņāks, un tur ir absolūts līderis. Nu, nu ar to pietiek. Lai viņi mājas spēles vinnē. Nu jā, Vārtsarga tur ir tā kā, nu, baigi interesanti. Nu, Florida, Boston mēs... vienmēr skaitās, Boston vienmēr ir Florida vien, nu, mēs jau izrunājam, ot Tampa, Vasiļevskis ir trauma. Jā, 2-3 mēneši būs ārā. Jā. Kā bez viņa? Nu, es nezinu, viņa reku draudzības spēlēs, viņa Florida 2-0 apspēlē. Nu, labi, nu jā, tur Johansons vārtos. Nu, tur jau vienā Vārtsargs vienalga kāds, ko, kas, kā tu redzi, varbūt, Tampas to... Nu, tur ir tas piecinieks, Stamkos, Kučerovs, ja, nu, points. Es tev teikšu, kā ir. Nu, vēlns viņi zina. Man, nu, es uz Tampu. Bet viss raksts, ka tā vairāk nav vecāta. Nē, nē. Tā nav čempionu. Viss tur beidzās. Nu, tā klēnām iet, un tagad varbūt viņiem jātais pārbūvi? Kaut kā Kučerovs jāpārdod, Stamkos jāpārdod. Viņiem jau sākās, šitie vēl tur palikuši, ir palaco, tie, kas, nu, tā points, kā... Points, palaco. Jā, tie, kas bija tā kā otrā, trešā maiņa, kas to rezultātu deva tajās play-off spēlēs. Un, protams, Vasiļevskis jau viņiem, nu... Puskomanda. Jā. Nu, viņi visu laiku uzskatīja par labāko vārdsargu, tā kā viņš sezonu nav iesācis, tagad gan drīz vai nav tāda dominējušā vārdsarga. Viņš bija dominējušais vārdsargs, jo nebija līdz tam, nu, varbūt šis Ķorkin vēl uzskata, varbūt tur, tur vēl, nu, tur viss krievi tur ir. Ar Reku Elenderos abi divi ir? Jā. Sorokins. Sorokins, un, šis te Varlamovs. Jā, nu, nu labi, Varlamovs ir otrais vārdsargs. Toronto arī šitas te Samsonovs, vai kas tur ir, Toronto vārdsargs. Jā, jā. Arī, tā kā visur ir... labi, ejam Pittsburgh! Oh, tūliņi varēs izteikties. Nu, kā... klausies, viņi ir paņēmuši Erika Karlsona, Valetānu kopā. Kā to man izteikt? Nu, divi uzbrukuši. Nu, kas viņi ar diviem aizsargiem beidzot spēlēs? Es domāju, vienu. Letangs... Nu, bet abi šauja briesmīgi. Nē, nu labi, tas Karlsons, viņš ir vairāk tāds, zin kā, Letangs tāds nu, stagnācisks ir. Karlsons ir vairāk tāds, zin tā kā, Balinskis viņam vairāk sieva, atgādina. Sieva viņam ir runīgi tādā. Nu, te jau atceries visu to konfliktu, kas tur notika. Sūdīgi, ka viņi ir runīgi. Jā, viņi tur veselu komandu sajaucā. Es jau pateikšu, zin, komandā, komandā, kur ir Krosbijs, Malkins un tīpaši Malkin, Froilin, tur, zin, tur es domāju, viņi spēcīgi neizrunāsies daudz. Dabūs pa pūrni, jā. No, es tā teikšu, tur Malkins, nu... Bet viņa tur, bet kā tas Malkins tur var, tev ir tā fotogrāfija, uzliks mums nav viņa, jā. Žēl, tur bija tāda bilde, kurā viss bija Malkins un Večkins, viss sasēdušies, bija pie galda apkārt. Un bija tāda nobildēta bilde, jā. Bet tur nebija Putina bildes. Es nodomāju, viņa, nu, ja viņi tik tā kopā etak, viņam vajadzēja Putina bildi izlikt ārā. No, kāpēc viņi neizlikt? Kā tu domā? Skatoties, kas tur sēdē. Tur arī varbūt, jo starp citu atceries iedevtas, kas tas pa Zadoros, vai kurš iedev to interviju par to, ka pat... Nu, viņš tas, jā, es zinu, Zadoros. Viņš ir, man liekas, Kalgarī spēlē, vai kur? Jā, jā. Jā, viņš pateica, kad... ka viņš ir pret visam šitam. Viņš kara. To nekad nav slēpis. Jā, nē, nē. Viņš pat sāk... tā, ka spēlē. Un tad izlīdz, ka Ževņikovs dzērājas, kurš no, sāk. No, ka Ževņikovs jau ir sarunājis, es tev pateikšu, viņš tagad reku pēdējo, nu, viņš klasīja. Viņš tagad sāk apakaļgait jau dot. Jau dot, jā? Jā, jo viņš pateica, da es, man nav nekādas pretenzijas, tur man kaut kāds... Viņš jau panārīja un bloku virsū toreiz. Nē, nu... Viņi tak visi, atceries, kā ir kaut kas? Aizvakar reku, ka Ževi, es lasīju Alhokejā, viņš jau bija... Jūs nedomājat, es neesmu pret ārzemniekiem, nu, tīp krievu hokejā, man vienkārši kaut kas esot pazanījis no kaut kāda bet kantora, nu, tīp. Un esot tur paprasījis pa kaut kādu komandu, tur tīpa admirāli. Un izņemuši izrauguši tekstā. Viņš tur tīpa ļoņkam tam bijavam, nu, izgājis cauri, ka vot, viņi tur sūdīgi sākuši sezonu, zin kā. Nu, viņš jau visiem latviešiem. Jā. Un... Nu, labi, tas ir pa latviešiem stāsts. Pa Pittsburghs iespējām. Nu, vecāk problēma. Da, paliek nu, Džarīs. Tie visu laiku vecāk un vecāk paliek. Jā, un... un... Viņi tā, tā es to teikšu, tā ir komanda, kas ar kritumiem baigiem spēlēs.
Viņi varēs sešas spēles vinnēt, ja vairākums ies un sešas zaudēt. Tā. Jā, baigā komanda. Garlaicīgi viņiem nav. Vārdsargi. Jā, vārdsargi nekad nav bijuši. Bez vārdsargi no, viņiem nav ko čo. Flerī bija. Nu ko, nu Buffalo izgājumi, vot at, Otto Bišķiņ tur. Tas ir melnais zirdziņš. Jā, vot. Ir, viņiem nopērkot Tarasenko, viņi tagad apkārt viņam tauta tur ir sapirkuši. Nu, jauns īpašnieks, ja viņiem ir, cik es dzirdēju. It kā tur iesmalt naudu ir iekšā. Nu tur ir kā labi nokomplektēt komandu. Jā. Ne vēl viņi Tarasenko paņēma, vēl viņi tur būs, es domāju, ka viņi kaut... ilgo baigo pauzu nodev. Es tev teikšu, man liekas, viņam tā vecā sieva. Kāds sievas? Cik daudz tās sievas tur ietekmē? Nu, krievu hokejistiem diezgan liela. Nu, ko viņas dara? Nu, diezgan. Nu, ko viņas dara? Nu, viņas liela. Es tev pateikšu. Nu, vat pastāst kaut ko man. Pat ar Sienko es tev pateikšu. Viņš vispār viņam bija, viņš tikās vispār ar Žoras Pujets, nu, sievas, ar māsu. Agrāk. Un pēc tam, ar šitā viņai, viņam sievu... Kas te Latvijā, te visas meitenes pasties, pa Nārinas latviešu, nu, latviešu dzīvojušās? Šeit ir Marka. A, kas te notiek? Viņi te no atbrauc un iepazīstās? Kā te tas notiek? Nē, nu kā, nu... Kur viņas brauc līdz uz mačiem? Kā viņi iepazīstās? Es domāju, ka, nu, visur iepazīstās. Daudziem... Nu jā, bet kāpēc tieši no Latvijas? Serjogam Gimājamam arī, nu, jā, Turcijā iepazinās, zin, kā... nu, ah, skaidrs, te viss Turcijā. Tu Latvijas viņš... meitenes ir... Labāks pa Krievi. Labi, jā. Nu, Krievijā tur bet... tikai meklē, tur, zin... Tur jau, jā, tur... Tikai reku... naudiņu meklē. Nu, tur viņam ir... Mums jās bišķi godīgāks, jā? Nu, šitā, cik es dzirdēju, viņi tur ar kriminālu autoritāti kaut kādu dzīvoja no Sibirskas, zin, kā, un tad, zin, kā, saka, zirgs ar olām. Tad... Zirgs ar olām. Tad tu iedomājies, viņš pāriet no kriminālās autoritātes, pāriet pie hokejas. Nu, tā ir? Tā, tas nu, ir kaut kas kopējs? Pirmkārtām, viņi ir vecāki pa viņu. Ah, nu, tas jau saka zirgs ar olām. Tā kā Makronam, jā. Uzreiz, opa, zin, kā, un viss... tur, es domāju, ka tā. Labi, viena komanda, ko es gribēju parunāties pa Vašingtonu, viss, ja, cauri. Es domāju, ka... Ovečkins vienīgais, kas viņam ir no, palicis rekordu. No, vienīgais, kas to rekordu. Nu, tu zini, ļoti augsti, nu, ja, ja kaut kādi 5 gadu apakaļ koeficients bija 9 vai 10, tagad 1,85, jau domāju. 1,75 dod. Koeficienti, ka viņš pārsitīs. Es arī tev teikšu, ka viņš pārsitīs. Bet es zin, kas man interesē, tas, ka viņam tas traumas nav. Ko tu tur jau, piemēram, tas jau baigi, ja tu izies sezonu ārā visi. Bet. Viņš ir reāli kuils. Viņš tur nokās. Viņš ir reāli, reāli. Viņš tur futbolu aizsēt. Tas ir vispār fenomens hokeja. Bet viņš tā arī ir apklusis. Pie šitā te. Bet tu redzi, viņi visi ir apklusuši pa kāru, pa uka. Visi ir apklusuši. Nevien nedzird. No, briškām viņam. Nē, nu, es domāju, ka NHL ir aizliedzis viņiem vispār komentēt. Da, nu, briškām, viņi paši negrib par to runāt. Kam tas vajadzē? Jā, vien brīdi viņi te pakaļ laizīja, tagad viņi visi palikuši. Nu, labi, pa pārējiem komandām nav ko runāt, pārējiem pie rietumiem. Nu, tur kā rietumi, zin, kā mežonīgi ir rietumi, jā? Nu, tur absolūtais favorīts, Colorado arī, bet nu, nemā... Tā, visu, Edmonton visu laiku baigais. Jā, vot tie divi. Man tomēr pat, nu, tās divas komandas ir, žēl, ka viņas netikās finālā kaut kad. Es būtu, nu, man patikt, jā, nu, tik uzbrukošas komandas. Tas būtu hoķis, ne? Ir tās uzbrukošas. Nē, nu, es tev pateikšu, McDavid's ar Draisaitlu, tas duets, tas ir... Bet, bet tur jau arī tie, kas tur pali, tagad Keins, tas ir, atpa, nu, teiksim, atnācis, nu, viņš jau otro gadu spēlē, viņam, viņš pagājuši, kad notraumējies, viņam tur roka bija, vai kaut kur slīti bija pārbraukuši, vai rīklis, neatsas, kas tur bija trauma, bet tur, es tev teikšu, viņa katru gadu spēlē labāk, nu, viņiem vārdsāk problēma, nu, labi, Campbells tur ir, tur vēl bija, nu, nevar viņa aizsardzību atrisināt. Nu, bet tas uzbrukums, tas McDavid's, nu, tu iedomājies, viņš tur saka, nu, viņš tos 150 punktus dabūs šogad. Pa sezonu? Jā. Nu, tagad ir runa, vai viņš dabū, viņš, nu, viņam tur 120 dabūt, tas ir, bet 150 punktus, tas tik ir. Nu, a kā tu viņus var nedabūt, ja viņi spēlēja pagājušo gadu 8 iesit, viņš 6 piedalās. Nu, labi, tas ir, tas ir Lemjē laika. Te tikai var tuvoties karstums no Latvijas čempionāta, nu, var ar 5 punktiem. Vot, to mēs arī, jā, vot, es Gīšmēji beigās, pagā, es tā, man interesē tagad Edmonton, viņi ir vairāk regulārā čempionāta komanda. Nu, bet tāda pat kā Florida, nu, tas labi, pats, Florida šogad aizgāja līdz finālam, bet pa lielo, nu, atceries, būt gadu apakaļ. Florida izlidoja pirmajā kārtā. Nu, labi, bet kā, nu, jā, nu, tur jau baigi grūti, tur bišķi savādāk. Tur bišķi raksturu vai komandām, jā, un tā. Nu, lai te play-offā izcīnīt. Tur bišķi cits stils, jā, arī spēles, jā.
Edmontonai? Nē, vispār es saku play-offs. Un, bet tās ir spēlējošās komandas, tās ir, zin, tāds regulārā čempionāta. Arī Colorado, ja? Nu, jā, jā. Viņi var pagaidīt. Nu, Colorado, es tev teikšu, Colorado, nu, viņš tāds melnais zirziņš ir, zin, nu, kaut kur tādot. Absolūtais favorīts. Bet kāpēc Las Vegas nav favorīts? Kāpēc Colorado ir augstāk un Edmonton ir augstāk par Las Vegas? Kā tas ir iespējams? Nu, kas tev viņam? Viņi... Bļukers aizgāja tāpēc, protams? Jā. Nē, es domāju, ka Colorado tomēr vairāk tāpēc, ka ja viņiem viss nāk no traumām ārā. Makars tur un viss. Jā, Makars un viss, ja viņi ir, bet viņiem nav neviena sezona. Viņiem Tuņičuškins izšāva, pēc tam izšāva uz otru pusē. Tuņičuškins pēc tam iešāva kārtīgi, ja? O, pastāsti, ko stāst par to gadījumu, ka viņš pazuda play-offā? Nu, vienkārši no, pazuda, vienkārši no, koda? No, viņš alkoholiķis ir. Nu, bet mēs taču jau runājam. Nē, mēs runājam, bet vispār kā? Nu, viņam piedeva? Čeļābiņskis šāva. Un viņam piedeva? Nu, jā. Tad kost var un piedot, tā kā padomu laikos. Nu, viņi notušēja vienkārši to. Nu, es domāju, bet NHL-ai patīk notušēt. Es tev pateikšu vienu. Es tev varu, mēs varam pat mierīgi uzlikt. Es tev pateikšu. Ir analogija. Ka viņš norausies? Nē, ka viņi samainīs šogad. Ničuškis. Mēģinās. A, viņam ir kaut kāds līgums? A, viņam garais līgums? Mēģinās, jā. Viņi tiek toreiz nosēd. Mēģinās tikt no viņa vaļā. Es tev tagad jūtos. Kas viņi uzsēdināja uz tās pudeles? Toreiz. No, kas tur, kurš ir Rabinskas šalu? Nē, meitenes, nu, ko tu viens pats dzer vienkārši? Istabiņa. No, ar sievieti jau, protams, kā. Nu, jā, bet tur jau bija. Viņam ir sieva, vai nav? Ir. Ir, ā, nu, tad tā uzsēdināja. No, bet tur no Ukrainas meitene bija parādījusies. Zikā. Nu, bet tu es tev stāstu. Tā jau ir cita marka, saprot, tur jau uzreiz. Jā, tu Krievijā nesaprast, ka Ukrainas meitene. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticis. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Tā kā, nu... Tā okay. Arī vajadzēja dzīvi noteikti iekārtot, zin kā. Nu, iekārtoja arī. Iekārtoja arī. Labi, Las Vegas. Zin kas, Las Vegas... Mēs jau bišķi izgājām cauri, vienāds sastāvs. Jā, viņi būs play-off tajā komanda, līmenī. Play-off komanda. Tā ir play-off komanda. Dallas, ļoti daudz eksperts tos 20. Dallas liek par čempionu. Jā, es arī. Kas tur ir tik labs? Nu, viņi kad... laba komanda. Ottinger viņi, liek par vienu labākais vārdsargs. Viņiem ir, jā, viņiem ļoti nobalansēts sastāvs. Robertsons līders, tur veciem Seguins un... Pavelskis tur. Pavelskis, tas pat Matt Goals iekšā jā. Tagad. Viņam pat deva... Nu, es vispār zinu, ko es brīnos. Ka jā. Viņam pārbaudas spēlēs, es skatos, Pavelskis Goals sit iekšā. Nu, kas tā patieks par veterānu, ka tev grūš, tev ko grib no sastāvu izgrūst ārā. Lai, viņš lāķējās uz zobiem. A viņš Goals nu, varbūt... sit. Zin kā parasti šitās spēles, nu, tev... Nu, līders paliek malā, jā? Nu, jā, nu tāds. Nu, apsties, reko, Večkin izlaid tur uz vienu spēli, viņš Elvim iesīt golu. Zin kā, nu viņš vien jeb divas spēles parasti, nu kas nu jā, viņu viņi ko tur... pārbaudīt, viņi zin, kur viņš stāvēs. Jā, pie tam ilgi stāvēs. Jā. Nu labi, ejam šitien tālāk. Šitien es Minnesota. Nē, nu iesim Los Angeles Kings. Arī pagājušajā gadu tad... labi izšāva, nu tomēr tur pieredzējis komanda, čempionu komanda. Tātad Kopitars zvaigznes. Bet cik viņam 50 gadi ir vai nu, cik ir? Kāpēc viņa karsti tik vienu gadu ir? Ā, bet viņš visu laiku spēlē un visu laiku metie, arī tagad draudzības spēlē, nu, tenīs, saucamās, arī met iekšā līders un tā tālāk. Tur tā arī sastāvs nemainīgs, bet ļoti augsts arī kotējās. Diezgan brīnumaini, ne, ka viņi tā visu laiku kaut kur ir. Jā, bet pagājuši, kad es jau nobrīnījos, bet nu, tā komanda ir komanda, jā. Labi, Calgary, tur arī tādas izmaiņas uztaisīja, nevarēja saprast, viņi tur visu to maiņu pārdeva, labi, pa kreisi. Es vispār nesaprotu šito te viņu viņi to management, tos... man tas ir... Bet tas tagad tā... akal jauna līderi tā... tur ir akal. Tur vispār, tā ir arī... tā kā tumšā grāmata, jo visi šitie Calgary drafta numuri, jā, savulaik ņemtie, jā, ot viņi... Visi citur spēlē, jā. Viņi kā Hellā spēlē. Ja? Man bija komandā, nu Dinamo bija, Šinkarūks bija 11. Numurs drafta, bija Gormlīs, man tā liekas, Gormlīs bija Arizona 13. Bet ļoti daudz spēlētāji no 1. 2. Apļa viņi tad Eiropā. Tad viņi tur lauhir? Nē, nu kā, nu viņus ņem un nu, nav vajadzīgi viņi pēc tam. Pilns ir bet ar Calgary spēlētāji. Komanda, bet vispār arī simpatiski komandas spēlē, labs vārdsargs un Markstrāms un... Un... Viņi labi bija ot, pie Hartley. Ot, viņi spēlēja vienu sezonu, viņi nodeva ko Hartley dar tagad?
Un viņš saņem algu Omskā, tur pa to sporta skolu tur ņemās. Naudas vargs. Labi, ejam tālāk, Minnesota. Kaprizovs atnāca uzcēl un tagad tāds kritums. Norvēģi tagad reku pagarināja tikko. Norvēģi, jā? Esam jāparakstīt. Bet kā tu redzi viņu piespēlēs? Fleri vēl vārtos ir, bet kā... Da, nē, nu Minnesota būs līmenis. Būs play-off komanda. Tiks astotnieki? Bez šaubām. Nu, tur ir viņi iezdāti. Nu, un Sietli, ko tu teici, kas vispār tumšais zidziņš, kurš var uzvarēt? Sietli ir forši. Tā play-offos būs. Būs, ja? Jā? Ok. Tad, nu, Vankūra mēs izgājām, Winnipeg arī kā katru gadu, ja, kā Kanādas komanda. Nashville, St. Louis, arī Anaheim, Arizona, nu, Čikāga, viņš parunāsimies pa Bednāru, ja, jaunā zvaigzne. Cik viņš var izmainīt komandu vispār? Nu, es tev teikšu, man neimpirnē viņš kā zvaigzne. Kāpēc? Savā laikā man Keins vairāk ar tā kā... Keins, Krosbīs. Keins. Pirmie numuri, Krosbīs. Keins, Panarins tā kā bija, ja. Vot viņu vairāk imponē, tu redzēji, ka... Tas Bednāram tu neredzi nekādu nākotu. Viņš nav tā stila spēlētājs, kas tur baigi. Staipīs to Čikāgo, viņam dos tur baigi uzspēlēt. Nu, nav tā. Tagadējās zvaigznes, ja? Nu, viņš skaitās zvaigzni. Tā ir tāda viegli uzpūsta zvaigzni. Tomēr, ja? Nu, protams. Nelikt viņu fantasy, neņemt viņu, ja? Nu, ne, man nepatīk, ja, lai viņš tur labrots var kaut ko izpildīt, bet viņš nav tāda līmeņa, zin, kas var viens pats spēli izvilkt. O tu tici, ka viņš var tur 3-4 sākt ladēt, zin, pa spēli iekšā. Nu, es šaubos. Kas bija pēdējais no jaunajiem, kas tā baigi ienāca iekšā? Diezgan skaļi, dareku tagad vēl dēt McDavid. Nē, nu McDavid pats pa sev, bet ir vēl pēc McDavid bija. Man liekas, ka tā nemaz tik viegli. Tie pirmie numuri, nu Kaprizovs nebija pirmie. Kurš bija pirmie? Nu Kaprizovs jau arī, viņš ir līmenī. Viņš savu divīti mierīgi var pa spēli ielikt. Mierīgi, jā. Es ļoti šaubos, ka tas pa divītim liks pa spēli iekšā. Nu, ļoti interesanti, ja viņš pirmo divīti ieliks, es tev aizsūtīšu. Nu, lai viņš pirmo ieliek, lai viņš divas sveicinu. Pēc kārtas pa divām ieliek. Nu, tad tu viņu atzīs, nu, jā? Nu, kā nu atzīs? Nu, godu vārds, es tev saku, man tā kā pat tajā junior čempionātā tā kā viņš bija. Nu, nekā tur tāda baigā nav. Nu, ko, Stanley Kaus, mēs vēl, kā saka, vēl tad, kad beigsies viss regulārais, runāsim, bet tomēr iedot savu prognozi. Kā tu iedot prognozi Stanley Kaus finālam? Uz šo brīdi, nu, zinot, ka tā ir uzliec melns brīles. Dallas. Dallas un no otras puses. Uz lai skaties, že? Nu, es vienmēr melnos zirdziņus sāku. Nu, labi, Dallas un Dallas, no Colorado es neticu, ka... Nē, es runāju par Stanley Kaus, viens austrumu, viens rietumu. Dallas, ja tu pateici, rietumu. New Jersey. Nu, New Jersey pret... Tev ir uzliec man kopējo sarakstu. Nu, šeit ir kopējais, kur ir... Nē, tas ir rietumnieki. Rekuvot šeit, mēs redzam, ja? Kurš ir galvenais favorīts Colorado pret Toronto. Kā tev patīk? Nekad nebūs, ja? Nebūs. Toronto nebūs. Nē, bet ja, a kas būs NHL spēlēs Edmonton par Toronto finālā? Tur sajūks prātā viņi visu? Viņi var, viņi no sākuma davai, lai viņi play-offā tiek iekšā. Nē, sāks, nu labi, es tik saku vispār. Nu, Edmonton jau tiks. Nu, tas ir nereāli. Toronto nu, cik gadi jau nav. Bet viņi visu laiku tiek un spēlē. Un... Montreal pēdējā, ja, no Kanādas, 93. gadā. Jā, tad sen jau tagad. Tas tā kā bija beisbolā Chicago Cubs, kas bija 100, cik tur gads nevarēja vinnēt, tur vēl viss reids par to. Monreāli tieši pēc gada, pēc tam Roā aizgāja prom, bet tad tur, saprot, tur Monreālē Roā bija. Tagad tā, tev tāds jautājums būs. Kāpēc, lai mūsu skatītājs skatītos NHL hokeju? Kā tev liekas? Nu, kāpēc, lai viņi skatās? Lai skatītos pēc tam mūsu, kā mēs komentējam? Jā, viņi tikai tā arī skatās, lai pēc tam mūsu paklausītos, kā mēs te analizējam pēc tam. Nē, es arī gribētu skatītājiem uzdot, nevis uzdot, bet rakstiet, teiksim, kādas spēles jūs gribētu redzēt, ar kādu komandu piedalīšanos, jo mums ir plānā mēnesī vismaz vien watching party. Lai, nu, iziet cauri, es labāk, ja tur viens Latvijas hokejs būtu, nu, tad bišķi interesantāk, bet īstenībā agrās spēles, kas būs 8. vai 10. Jā, mēs iesim cauri. Vakarā, jo mēs ne tikai pakomentēsim, kas notiek tur tajā spēlē, bet arī Latvijas hokeja, jo tomēr jau čaļi arī spēlē, un tagad es biju uzdevēt pa karsumu, ja? Tu man
pa Balder, Karsam un Balder izliec Republikas čempionātu. No. Nevar salīdzināt, ja? Beidz. Helmut. Tā bija mašīna, ja? Helmut. Cik viņam bija tur tie goli un piespēles? Helmut šņorēja tavu, tur, zin kā, nu labi, tagad ir cits hokejs. Nu, bet 5 punkts arī uzreiz. Nu, Karsums jau nav nekāds, teiksim, skorers nekad bijis baigais. Viņš var iemest vienmēr, cik grib un kā grib. Viņš bet šeit viņš tā, man liekas, pīpa zobos, ja? Iemest nu, kā, piecīgi dabūt. Tas jau ir rādītājs, saprot, ka līmeņa rādītājs. Un tas nozīmē, ka šitādā republikā atbrauc viens džeks, Meisterīgs. Viņa pat nevajag, man vairāk, es tev pateikšu, man vairāk visu to ginčmei, tas ir, kā to teikt, spēlētājs, kurš bija Rīgas Dinamo, viņš vienmēr bija mazākumā. Tas ir spēlētājs, kas ir fiziski stiprs, izaudzis mūsu vietējais vidēja līmeņa, izlases trešās maiņas plus mīnus spēlētājs. Kurš ņem Latvijas čempionātā, var teikt tādu, tā kā vienu no līderu spēlē, četreiz pieskarās pie rips un iemet 4 gols. Nu, tas ir diezgan augsts rādītājs. Un pēc tam pie piektā vēl piedalās piespēli iedod. Nu, tas ir par spēli mogo prizmu. Ok, Latvijas čempionātu mēs vēl runāsim, bet nu paliek saldais ēdienas, mums ir jāizvēlās katram. Būs komandas, jā, pēc formulas 1, 2, 2, 2, 2, beigās 1, tev puskomandu, man puskomandas, beigās saskaitīsim uzvaras, kuram būs vairāk, un tad attiecīgi paziņosim pēc regulāra čempionāta, kurš būs uzvarētājs. Tā kā mēs sāksim, tu kā pirma, mēs pagājuši gan nespēlējam, man liekas, nē, tad šogad spēlēsim, tātad, tu sāc pirmais, nu, ko tu ņem? Kas uzvarēs vairāk? Jā, kam būs uzvars, jā, sāc. Pirmā komanda, ko tu ņem? New Jersey. Tā, tu ņem New Jersey, tā Gunča. Es ņemu tā Gunča, jā. Tā, es ņemu Colorado. Es un, Vegas. Paga, man divas, un pēc tam tev divas ir. Un tad es ņemu, es paņemšu Edmonton. Es Vegas. Tā, tu Vegas un vēl vien? Dallas. Dallas. Tā, labi, es ņemu Toronto un es paņemšu Karolīnu. Es tad Floridu. Tā, Florida. Tālāk. Floridu un Minnesota. Minnesota, labi. Tā, es paņemšu Bostonu un New York Rangers. Tā, tagad tev divas. Tūņas, es tev atradīšu. Tā, Sietla. Labi, Sietla. Kā man Vašingtonu negribas ņemt? Nē, bet tev Vašingtonu nav jāņem. Nu, bet labi, davai es paņemšu Vašingtonu. Uh, tī, tu palēji kaut kur, viņi te dzīvoja tā Vašingtonu. Tā, man es paņemšu, kas tu varētu? Calgary es paņemšu Flames. Un paņemšu Los Angeles Kings. St. Louis. St. Louis. Arī St. Louis, jā. San Jose. San Jose. Tā, es ņēmu Pittsburghu un Ottawa. Es to teikšu, tas bija spēcīgs gājiens un tās būs. Winnipeg ir brīva. Jā, Winnipeg. Davai Winnipegu un Nashville. Nashville, labi, Nashville. Tā, es ņemšu Tampa. Es nav vēl paņemta Tampa un paņemšu Islander. Gudri. Nu, davai man kā īstam patriotam jāpaņem Vancouver. Vancouver, labi. To mēs arī no... Nu, davai te Montreal ņemšu. Montreal, labi. Tīri kanādiski iebraukšu. Labi, es paņemšu arī patriotiski Buffalo Jā. Un Detroit. O. Nu, tad es ņemšu... Tad es ņemšu Philadelphia. Philadelphia, jā. Mirus, protams. Un Anaheim.
Anaheim, jā. Tā, nu tad man paliek... Arizona. Tā, būtu. Paliek... Kolumbus paņemšu. O. Kolumbus, Kolumbus, nu varbūt viņi izšaus, neviens nezina. Un paņemšu Arizona. Visi, ja? Un tev paliek Čikāga. Nu, davai, jau Visi. Paliek. Nu, tāds ir mums saraksts, jā. To mēs nākošā, ik pa mēnesi, jau mēs tās uzvars mums... Mums dāvs sarakstīs, nu, un tad viens vadzvarēsim pačakarēt, kurš tad bija baigi gudrais, kurš nebija. Nu, kā tev pašam sezonu liekas, ko tu darīsi hokejā? Kam tu sekos līdz? Šitajā sezonā? Ne vispār, ne tikai NHL, bet vispār pa visu hokeju. Nu, tev bija KHL, tev bija darbiņš. Ko tu tagad darīsi? Eju uz Latvijas mačiem? Es biju uz Mogo Kurbats skatījumu. Nu? Nu, es tev pateikšu tā, nu, kaut cik skatām jau, protams, ir, nu, tu nevar salīdzināt ar... Ar lēšiem, jā? Ar lēšiem. Lēši vispār ir diezgan vāji, nu, ko? Tā kā ir kaut kāds trīs, četras, trīs komandas ir labs, jā? Kurbats, Mogo Es tev pateikšu, tie lēši kauņi ir arī diezgan, nu, pēc sastāva diezgan labi. Tur ir 12, 13 leģionāri, lielākā daļa tur leģionāri. Es tā ceru, ka viņi vismaz... Tā līga ir stiprākā pagājušajā gadā? Nu, es domāju, ka jā. Bez šaubām. Tāpēc, ka, nu... Arēnā kāda spēle būs? Šaubos. Nav jau Sirotkins, kas uztais, jā? nu, jā, koļu varētu. Koļu varētu viņam patikt vienreiz uztaisīt. Nu, ko, visu sezonu Latvijā dzīvosim bez lielā hokeja, jā? Principā, lielais hokejs nebūs Latvijā. Nu, domāju, kā Hels bija un bija Zemgala spēlē, tad ir Mestisā. Nu, kaut kāda līmeņa hokejs tas bija. Šogad vispār tikai Nacionālā līga. Nu, jā, nu, tagad jau reku Zemgala tajā 13. Spēlēs to kaus tur atlast. Tur. Kas tur spēlē? Kas tur ir pretī? Nu, Rumāņi. Nu, Rumāņi, mēs varam vinnēt? tu zini, es tev pateikšu, nu, ja mēs Rumāņus nevaram apspēlēt. Nu, tas ir tikai... Nu, tad tas ir, zini. Trak būs, jā, tad nu, būs ko parunāt. Bez šaubām. Nu, Karsiks jau sametīs, cik vajadzīt. Nu, bez šaubām. Zini, es tev teikšu, tur vēl ne tā stiprākā Rumānijas komanda, tā Brašova, jā, tur ir Čiškeri, nu, tā tur ir. Nu, tā Ungārijas līga, nu, viņa principā, zini, tāda vismaz spēlētājiem ir, kur noslēpties kaut kādu naudu dabūt, nu, zini kā, kaut ko pelnīt. Tā vai tā, tas Tik, vai? Jā, tur tomēr, jā. Nu, ir tur tā Ungāra līga, bet tur ir tā, ka tur, zini, tie līgumi tur ir no pirmā, principā, piemēram, tādam tā kā Karsikam, jā, viņam bija piedāvājums jau divu gadu tur ir no vienas komandas. Nu, tu noairēji, jā? Es neko neairēju, viņš vienkārši negribas turien braukt. Tā, principā, tur ir... Orbāns nepatīk viņam, jā? 1. septembrī tev sākās līgums, tu dzīvo 4-5 zvaigžu viesnīcā, tev 3 reizes ēdienu. Meitenes ar piegādā? Šaubos. Es ļoti šaubos. tā nav Krievija. Tā nav Krievija. Kaut gan Ungārijā ir labas meitenes. Tur Rumānijā arī. Nu jā, visu zina. Nu, ko skatītāji? Liels paldies, ka jūs esat kopā mums. Paldies, Guna, ka tu esi atnācis. Paldies, atkal. Ka aicināt. Mēs visu sezonu būsim kopā ar jums, komentēsim visus. Bet uzdodat jautājumus, kādas tēmas jūs gribat. Parādīsim, mums vēl ir vēl viens mājas darbs palicis. Sandu Ozoliņa spēle NHL, kur mums jā. Trietā būs jāpavada. Jā. Un atkal bišķi jāpatricina tauti. Jā. Es jau teikšu, atstājām, ja mēs emocijas. Atstājām, nu ir sevišķi tavs stāsts par tavs debiju Latvijas izlasē, kurā nenotika. Diemžēl. Tā kā vēl kaut kādas vēsturiskas labs puses lūdzu atvērēt kopā, Saņa, ko jūs darījāt tur NHL-ā, jā, un kas tur notika. Pa veciem laikiem, tagad jau bišķi citu laiku. Tagad jau, protams. Tagad ir pavisam citi. Ko tur, kā Krievu mafija tur ietekmēja visu to pasāk. Patur pie sevim, jā, un tad jau, lai cilvēkiem būtu interesanti. Tā kā, paldies, un drīz jau būsim. Drīz mēs, nu, teiksim, jau publicēsim, kuras spēles mēs gribam rādīt. Un arī jūs rakstat, kādas spēles jā, ko jūs vēlaties. Tā kā mēs mīlam arī hokeju, ne tikai basketbolu. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.